Re, viss ēters ir te! Ikvienam ir kāda svētku dienas tradīcija. Arī lāņšplēšu dienā bez šobām iespējams svecītes Daugavmalā, iespējams gājiens ar lāpām, iespējams vēl kas cits un par kādu neparastu, bet jauku tradīciju mūsu nākamais stāsts. Tekstila māksliniece un studijas Daces meistardarbi vadītāja Dace Grinberga iedibinājusi savu tradīciju jau trešo gadu lāčplēša dienas pievakarē. Viņa laukā pie savas darbnīcas audīs karodziņus, ko ik viens garām gājais varēs saņemt. Un ar Daci arī šorīt esam sazinājušies. Labrīt! Labrīt, labrīt! Labrīt! Kāds tad bija šis tradīcijas sākums? Kas jums to dzirkstelīti piešķīla, ka šādi varētu izdarīt? Tradīcija ir aizsākta pirms 3 gadiem. Kad nāca visu pandēmija, bija tāds pavisam drūms noskaņojums rodīt pilsētā. Un radās ideja, ka var gaismiņu iedegt ne tikai Krastmalā, bet arī savā ielā. Un tas ir Bruņinieku ielā 49 pie manas studijas Daces meistardarbi. Mm-hmm. Sagatavoju diegus, ņēmu spēles. Un devos uz ielas, tad, kad sāka satrumst, un naust Latvijas karodziņus ar to iepriecinot garām gājējus. Kāda tad bija tā reakcija? Tā toreiz tikam. Jā, cilvēki noteikti... Veidot kā zibakci. Cilvēki garām ejot noteikti, varbūt bija izbrīnīta daļa devās vaicāja. Kāda bija tā kopēja atmosfēra pēc tam satiekot cilvēkus, kuri savukārt satika jūs tur ar karodziņiem, stēlēm? Cilvēki, protams, bija ļoti pārsteigti ieraugot šādu darbību uz ielas. Pirms 3 gadiem Bruņinieku ielā bija remonta apstākļi, gar spēlēm brauca lielie autobusi. Un cilvēkos acīs parādījās tāds mirdzums, prieks, tik daudz labi vārdi. Un es domāju, ka es toreiz ļoti daudz sirsnīgi sasildīju. Jā, tagad droši vien jums ir apņēmība šo tradīciju turpināt. Es saprotu arī, neskatoties to, ka laikapstākļi šajā mēnesī mēdz būt reizēm ne tie piemērotākie. Kāds ir tas jūsu novēlējums vai varbūt kāds padoms, ko jūs gribat cilvēkiem šajā dienā dot, ir no savas pieredzes? Jā, arī varbūt par kaut kādu tradīciju iedibināšanu. Laikapstākļi noteikti man nebaidu. Jo pagājušo gadu lietus, spēles pirmo reizi lietu bija. Šodien arī bišķiņ vējš, bišķiņ mitrs. Tas man nebaida. Agri ir sākas darbs studijā, diegi tiek gataboti. Un es novēlētu katram to savu liesmu iedegt savā sirsniņā, savā mājā un visiem,